Bruno un Zaķis Alberts. Tā kā tādā meža parkā. Katrs var atrast savai gaumei, manuprāt, to interesantāko. Tad, kad es biju maza, es biju ļoti, ļoti liela fana. Man ļoti, ļoti patika visas grāmatas, visas filmas. Es redzēju pilnīgi visas. Ļoti forši cilvēki, vienmēr ir ar ko parunāt, vienmēr arī ko darīt, jo latvieši arī tādi ļoti atsaucīgi. Labrīt! Mani sauc Adalberts un priecīgo Čipsalās dienu! Un jūs speciāli braucāt uz Lotes zemi? Jā, tāpēc, ka viņai ir jūgavai. Bet tu pati lasi grāmatas par Loti? Jā, es uzlasīju jau. Visas? Jā. No rīta pamodāmies. Rodamies piedzīvojumā. Gluži tāpat, kā Samanta ar mammu, 65 tūkstoši apmeklētāju pērni ieradās Lotes zemē Igaunijā. Šis izklaides un piedzīvojumu parks izveidots 2014. Gadā, un šogad svin 10. jubileju. Igauņu rakstnieka Andrusa Kivireha, radītā suņu meitene Lotte un izgudrotāja ciems, ir iemīļots arī Latvijā. Latviski? Latviski. Sveiki! Čau! Kā tevēt? Vispirms bija grāmatas. Tad sekoja animācijas filmas, un paralēli 6 kilometrus no Pērnavas tapa pats izgudrotāju ciems. Te uzbūvētas 12 mājas. Visu, kas redzams mājās un parkā, drīkst aiztikt un izmēģināt, un tas pat ir jādara. Un iespējams, tieši tas ir tas magnēts, kas tā pievelk bērnus. Viņi sastop grāmatas varoņus un paši kļūst par daļu no tās. Nu, māsa nāc tu arī. Māsa nāc! Kā jums patīk tā ideja? Ļoti labi. Mēs jau neesam šeit pirmo reizi. Katru gadu braucam šeit. Ļoti labi. Parks strādā sezonāli. Tas atvērts 2,5 mēnešus vasarā un 10 dienas Ziemassvētku laikā. Ikdienā tajā darbojas 32 aktieri. Divi no viņiem runā latviešu valodā. Esat gatavi ekskursijai! Un tātad. Jā. Mēs sastopam mušu Rutu, Karīnu Martīnovu. Sveiki, es esmu mušu Maija. Un mušu Maiju, Annu Segliņu. Viņas ātri vien ievēro latviešu apmeklētājus un visu dienu kļūst par viņu gidēm. Šis ir Adalberts, šodienas jubilāte. Sieva Sofija. Un vēl murši sveino ir tāda ļoti interesanta uzparīga. Viņš tajā jau 10 gadus mēģina no ķieģeļa uzsart mājas. Viņam kā nesanāk, tā nesanāk. Mums ir daudz ar šos lietas. Mums ir koļķos, risaps mēlis, risaps jākas. Bet nu tā mājas viņam kā nesanāk, tā nesanāk. Un tagad viņš ir nolēms, ka tad, kad viņš beidzot uzsart to mājas, tad pirmo kumos viņš dos savai nākamais ievai. Tā, nu mēs gaidām, varbūt izgudrotāju ciemā būs jauns kāls. Jā, nesen jau bija viens, tagad būs varbūt vēl viens. Labrīt! Labrīt! Mani sauc Adalberts un Čipsalās dienu. Priecīgu dzimšanas dienu! Priecīgu Čipsalās dienu! Pērn Lotes zem apmeklēja 65 tūkstoši cilvēku, 58 tūkstoši vasarā, 7 tūkstoši ziemā. 12% bija no Latvijas. Tāpēc! Vairāk aktieri šeit strādā jau no parka atvēršanas. Lotes māma Anna ir viena no viņiem. Es esmu Lotes mamma jau 10 gadus. Man liekas, šī vieta ir kā pasaka. Tā ir ideāla. Katra vasara tik aizņemta, bet mums patīk apmeklētāji un ļoti daudz brauc no Latvijas. Mums ir izgudrotāja ciema skolas direktors.
Vēl viņam ir trīs mazi bērni. Mūšas Rutas stāsts ir ļoti īpašs. Viņa tik ļoti gribēja dabūt darbu Lotes zemē, ka mazliet pašmaucās ar vecumu. Bija tā, ka bija kastings Cēsīs, un man atsūtīja. Un es domāju, jāpiesakās ir, bet nosacījums bija no 16 gadiem. Man tajā laikā vispār vēl bija 14, man tikai pēc mēneša paliktu 15. Es gāju un es teicu, ka man ir 15, jo vasarā man jau būtu 15. Bija daudz jautājumi, visādi uzdevumi, bija jātēlo, jāpārveido balss. Bija liels satraukums, bet tik otrajā kārtā. Otro kārtu arī izturēju, un tad jau saņēmu ziņu, ka esmu pieņemta darbā. Es biju ļoti, ļoti priecīga, jo tiešām bērni ir tie, kas dod enerģiju, tie, kas dod prieku. Un tā arī, tad, kad tu satiec bērnus, tie arī palīdz tev izturēt visas tās 8 stundas. Jo tas smaids un prieks, ko viņi staro, ir vienkārši vārdiem neaprakstāms. Es strādāju par latviešu gidu, par latviešu aktrisi. Es satieku latviešu cilvēkus, latviešu bērnus un iepazīstinu viņus ar izgudrotāju ciemu. Pastāstu, kas katrā mājā dzīvo, kā tā māja tika celta. Iepazīstinu, rotaļājos ar viņiem, izsulkoju izrādes. Tu runāji gauju valodā? Esmu iemācījusies, tā kā šis ir mans otrais gads. Ar laiku ir tie vārdi un teikumi, ko jau tu sāc atcerēties. Kā, sanāk, es jau arī varu sarunāties arī ar igauņu bērniem. Dažas frāzes, teikumus esmu iemācījusies. Missinu Nimion, kā jūs sauc? Jā, Minu Nimion Ruta, mani sauc Ruta. Maulen Lati Kerbes Ruta, Jāku Naine. Es esmu latviešu mūša Ruta un Jāka sieva. Mēs uz sezonu, uz dienām mums ir noteikta maiņa. Mēs dzīvojam šeit. Ārā tur ir kempingi. Ir kādi 5 kempingi, kur paliek kādi 6 līdz 8 cilvēki. Un tad mēs tur arī guļam, nākam šeit, pārģērbamies, sakrāsojamies, sataisamies. Un tā nu mēs strādājam no 10 līdz 6. Ļoti forši cilvēki, vienmēr ir ar ko parunāt, vienmēr arī ko darīt, jo latvieši arī tādi ļoti atsaucīgi. Bērnībā mums vienmēr bija visi DVD diski, mums bija visas grāmatas, mums vecāki pirka un mēs tik lasījām. Bija ļoti jauki. Tad, kad es biju maza, es biju ļoti, ļoti liela fana. Man ļoti, ļoti patika visas grāmatas, visas filmas. Es redzēju pilnīgi visas filmas. Par katru tēlu zinu arī visu biogrāfisko stāstu. Tā kā man šeit vispār ir ļoti viegli strādāt, jo es zinu visus stāstus. Šeit dzīvo debesu lapsas. Kā jums šeit? Kāpēc debesu lapsas? Nevis kāpēc vienkārši lapsas? Jo viņas dzīvoja debesīs. Tieši tā. Viņas dzīvoja debesīs. Un lidoja ar mājām. Tieši tā. Man ļoti patika tēli, cik viņi tomēr ir laipni un jauki. Un tomēr arī visas tās krāsas, tā, kas bija bērns, mani piesaistīja. Kā arī dziesmas multfilmās un filmās. Bija ļoti, ļoti foršas. Un tad arī man ir manta, Lotes, ko es iegādājos tikai šogad kā dāvanu. Bet jā, man bija labākā draudzene, kas ļoti fanoja arī. Un tad es parasti pie viņas biju, mēs skatījāmies kopā, fanojām, spēlējāmies ar mantām. Mums bija lielās Bruno, Lotes, Alberta, arī Rozītas mantas. Te ir daudz lietas, ko apskatīt. Ir ļoti liels mājas, katra māja ir unikāla un tur ir daudz ko apskatīt un viņi ir savādāk no visām pārējām. Un šeit ir ko darīt, šeit ir arī jūra, te ir liela platība un ir mežs, arī nav tik karsti kā citos parkos. Tāpēc, manuprāt, ir daudz ko darīt dienā. Ir izcila programma, ir daudz izrādes, ko arī var iztulkot kādam, tie, kas man pajautā. Un, manuprāt, šeit ir daudz ko darīt visas dienas garumā. Kā visi apmeklētāji saka, viena diena ir par maz, lai visu apskatītu. Mēs pirmo reizi. Mēs sen plānojām, bet laikam šodien ir sakritis tā, ka te kaut kāds pasākums. Un jā, mums patīk. Bērni ļoti gribēja. Bērniem viss grāmatas mīļas un Lote mīļa. Un mums jau ar tad pie reizes. Bet tas man liekas... Jā. Lote man šķiet mums uzdāvināja Ziemassvētku vecītis. Pirms daudziem gadiem.
Jā. Nu, un tad mēs cītīgi lasījām pa priekš pirmo daļu, tad otro daļu, tad vēlreiz pirmo daļu, vēlreiz otro daļu, un laikam kādas reizes 3, 4 vai vairāk. Mēs abi, man liekas, ka vairāk tētis, ir sevišķi, kad mazākais pieteicās, tad tētis lasīja ļoti daudz, jā. Un tad mēs pēc tam vēlāk papildinājām ar multfilmu, protams, un tas jau pavisam patika. Tad... Un nu jau arī ar parku. Ļoti tā veiksmīgā un raitā valoda, kādā viņš ir uzrakstīts, un tas, ka ir tie daudzie varoņi, katram ir tas savs tēls, un plus tas, ka tur ir tomēr tā darbība, tā izgudrotāja ciems, katrs ar kaut ko nodarbojas, katram ir savs hobijs, katrs ņemās, un plus tās sadzīve, un tie tēli katrs ir dažādi, smieklīgi, mazāk smieklīgi, bet manuprāt, kopā tā koncepcija ir ļoti, ļoti, ļoti interesanta un bērns uzrunājoša. Jā. Nu, līdzīgi tā kā, nu, bišķi no citas operas, bet Harijs Poters, it kā nekas, bet valoda tik ļoti laba, ka lasa lieli un mazi. Ausma lasa, man vēl jāpamācās nedaudz, tad es lasīšu, man patīk Lote. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa ir runājoša suns un viņa ir vecāki tādi, kas ir ļoti jauki. Man tādi patīk tāda filmiņa. Kā jums šeit? Kāpēc zinīgi vajag matemātiku? Nezinu. Gribat zināt? Uh-huh. Jā. Tātad viņas mācās matemātiku. Jo viņām ir uzdevums dienā saskaitīt, cik pārīs pāri. Nu, patīk, un mēs te šausmīgi unikāli jūtamies, jo kā izrēm no kādas mājiņas, tā meitenes Mārītes ir klāt, un latviski visu mums stāsta, un mēs tā ļoti forši. Ļoti forši, man ļoti patīk no slīdkalniņa braukt. Tas ir tik forši. Nani! Ei, dauži! Kā jums šeit? Par ko pats Bruno gribētu kļūt? Judis. Judo meistars? Vēl kāds variants? Sportis. Meistars. Muzikants. Galtnieks. Viņam patīk tāda mierīgāka profesija. Viņš gribētu kļūt par dārznieku. Jā, viņam ļoti patīk puķis un visā daudz. Dodamies tālāk apstīties dakteri savas poliklīniku. Tā kā tādā meža parkā. Kā meža parkā katrs var atrast savai gaumei, manuprāt, to interesantāko, ir visādas dažādas nodarbes. Nu, patreiz labākais, kas mums vislabāk patika? Droši vien tā zaķu māja, vai ne? Jā, zaķu māja un planetārijas mums ļoti patika. Tas bija tā interesanti. Arī mazais klausījās ļoti uzmanīgi visu pusstundu raustiņām. Lote Latvijā ir nu, gandrīz vai tā kā pašu. Lotte, jā, un tā tas parks arī saprot, ka latvieši ļoti labprāt te brauc. Un katrā ziņā mēs te jūtamies ļoti tā mīlēti, viss ir latviski rakstīts, mēs visu varam saprast, visu varam atrast. Mums ir latviešu meitenes, latviešu tēli, kas mūs sagaida un aprunā, un visu laiku tā kā uzmanība mums nepamet viens. Ļoti jauki, tiešām jauki. Lotes zemes dzimšanas dienas svinības 25. jūlijā noslēdzas ar 40 kg smagu torti, saldējumu un dejām. Noteikti novēlu to, lai Lotes zemē būtu arī 20 gadu jubileju un pat 30 un vēl vairāk, jo šī tiešām ir forša vieta, kur atbraukt, apskatīt, iepazīt visu. Ir arī cilvēki, kas šeit brauc, kuri pirmo reizi vispār šeit ir un pat nezin, kas ir Lote. Un pēc parka apskatīšanas viņiem tāds, jā, jānopērk grāmata, jānoskatās filma, jo šī tiešām ir izstila vieta, kur atbraukt. Tad, kad tu nosvēdā pirmo gadu vienu, ir gada beigās ir balle. Un tad pasniedz tev tādu mazu rāmīti ar tavu tēlu un ar paša ilustrātoru novēlējumu tev. Jā. Jā, tas man ir. Izdzīvot līdz 100. Nu, mierīgi, ja?